Sveicināti! Mani sauc Egils Upatnieks. Es esmu Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra oboju grupas koncertmeisters un arī oboju spēles pasniedzējs Jāzepa Vito Latvijas mūzikas akadēmijā. Tāpat es arī agrāk kādu brīdi mācīju Emīla Dārziņa mūzikas skolā un reizēm tiek uzaicināts pastrādāt kā žūrijas komisijas loceklis dažādos konkursos. Vārds sakot, es kādu brīdi jau spēlēju oboju un domāju, ka varu iemācīt to darīt arī citiem, ja palīdzēt iemācīties. Un proti, šodienai esmu izvēlējies ļoti plašu tēmu, mēģināsim tuvākajās dažās minūtēs to apskatīt. Un tā ir pareiza racionāla ķermeņa novietojuma nozīme skaņas radīšanā un obojas spēlē vispār. Protams, nav neiespējami, ka kaut ko no šī materiāla atrod sev par lietderīgu arī citu instrumentu spēles meistari un mācekļi. Tas ir visnotaļ ticams, jo daudzas lietas jau ir kopīgas. Ja tā labi padomā, pūšam instrumentu spēle no tāda tehniskā, tehnoloģiskā viedokļa ir tikai un vienīgi sava ķermeņa pārvaldīšana, kontrole, koordinācija. Tas ir arī, noņemot nost mākslinieciskā pusi, tas ir arī viss. Un tāpēc pareiza stāja ir absolūti nepieciešama. Tas ir pamats, lai attīstītu brīvu pareizu elpošanu un veiklu pirkstu tehniku. Ko tas nozīmē pareiza stāja? Ar to mēs saprotam, ka ķermenis atrodas līdzsvarā bez lieka sprieguma un nepārāk atslābināts. Kājas apmēram gurnu platumā, pēdas paralēli vai purngali mazliet uz āru, nekādā ziņā ne uz iekšu vai ceļgali arī ne uz iekšu. Ceļgaliem būtu vēlams būt viegli ieliektiem, patiesībā nepilnībā izslēgt locītavu, varbūt no sāna ir labāk redzams. Nevis tātad stīvi, noteikti augšstilbos būs kaut kāds stīvums, un visticamāk nebūs stabilitātes. Ceļgali viegli ieliekti, tas nodrošinās to, ka gurni un iegurnis mums atrodas tieši virs pēdām, un ar to es gribu teikt, ka ne tikai uz papēža, ne tikai uz pirkstgala, bet jā, pēdām jābalstās nosacīti, domājam par trījiem punktiem. Ko mums dara mugura? Nezinu, vai to video šobrīd var redzēt, bet reizēm, tīpaši tas, ja meitenes sakāpjas augšiem papēžiem, mugura ir pārāk ieliekta. Un tas, protams, nav pareizi, nav iespējams elpu ievilkt pietiekami dziļi. Citreiz mugura atkal ir līka. Tādā gadījumā iegurnis ir jākoriģē un jārotē. Iegurņa augša ir vienā gadījumā uz āru, vienā uz priek, uz iekšu. Plecu zona. Pleci ir lejā un atpakaļ. Nav uzrauti pleci augšā, nav pleci uz priekšu, nav kakls nolaists, izbīdīts, nedz noliekts. Skats uz priekšu, principā. Tādā veidā mēs nodrošinām to, stāvot stabili, ka mūsu elpošanas aparātam nav lieka slodze. Ķermenim nav lieka sprieguma viņā, ir tikai nepieciešamā elastība, tāds saucam to par tonusu. Un mēs neaizelšamies spēlējot. Jo kurš gan nezina to sajūtu, kad nospēlēt tikai pusotru minūtu, bet priekšā vēl četras lapus un liekas, ak, Dievs, es vairāk nepar... Viss ir stāja, nav stabila un pa daudz gaisa iekšā un netiekam no viņa vaļā. Un tad kas atliek? Atliek tikai, kā saka, cīnīties līdz galam, bet tas viss notiek lielākoties tādā mezzo fortissimo dinamikā. Laimīgs, ja vispār atskan apakšējās notas, vidējā reģistrā intonācija pa augšu, augšējā pa zemu. Vai saklausiet kaut ko pazīstam? Ja jā, tad varbūt ir vērts atgriezties vai vienreiz kārtīgi pieķerties pie pamatu pamatiem, pie racionālas ķermeņa stāvis. Es ļoti iesaku bieži vingrināties pie spoguļa. Es arī pats to daru, vēl vairāk. Šobrīd jūs to neredzat, bet kamerām aiz muguras ir spogulis un es sev varu pārbaudīt. Tātad, no priekšas skatoties kājas gurnu platumā, purngali ne uz iekšu, ceļgali viegli ieliekti, iegurnis nodrošina to, ka mugura ir taisna, ar to mēs saprotam muguras normālu dabisko izliekumu. No sāna skatoties, to ir mazliet grūtāk izdarīt, bet tāpatās reizēm ir vērts, vai nav atšauts dibens, vai atkal nav pleci uzrauti, un visas tādas lietas, to vajag kontrolēt spogulīt, tas nav absolūti nekas slikts, tieši otrādi, es to silti ieteiktu darīt, vingrināties pie spoguļa. Kādas ir biežas kļūdas, salīdzinoši biežākās, kādas ir novērotas šajā ziņā? Konkursos vai eksāmenos ļoti bieži audzēknim ir teikts, jā, bet muzicē, un tad nu tiek izdarīts kaut kas tāds apmēram. Kustības, kurām īsti nav varbūt sakara ar mūziku, un pat ja ir, viņas nepalīdz.
reizēm ir atkal tāda ārkārtīgi tāda eifeļu torņa stāja, ka kājas ir platāks kā plecplatumā, pleci augšā, un, protams, mēs nevaram ievilkt elpu tik dziļi, kā tas būtu nepieciešams. Reizēm ļoti bieži ir uzrauts tikai viens plecs, kreisais lielākoties. Labais elkons ir sānos retāk, bet gadās, ka abi divi elkoņi ir sānos, plecs ir uz priekšu. Tas pilnīgi noteikti nepalīdz mums brīvi elpot. Jo obai, kā zināms, reizēm gaiss paliek pāri un ir jāpaspēj īsajās pauzēs izelpot un ieelpot. Un ja mums kaut kur ir kaut kāds liekas spiediens, mēs to pilnīgi noteikti nevaram paspēt izdarīt. Un tad notiek jau minētā aizelšanās un vēlāk žūrijas komentārs. Jā, nu vēl jau nav izturības. Taisnība izturība ir jātrenē, bet mēs ļoti daudz atvieglot savu dzīvi, ja mēs nenogurdinātu sevi ar darbībām, kas patiesībā nav nepieciešams. Mēģināšu nospēlēt Sensāns sonāts sākumu divos variantos, no kuriem viens būs tas, ko es jau pat norādīju, tāds pseido muzikālais mazlietiņ, un otrs varbūt stabilāks. Un tā tālāk. Protams, nav nekādas stabilitātes, augšējā reģistrā intonācija kļūst problemātiska, un tāpēc mēs viņu cenšamies reizēm noslēpt ar pārāk lielu vibrāto, tas ir vēl cits stāsts. Nepārprotiet mani, kustēties var un vajag. Īpaši reizēm sanāk dzirdēt, jā, bet man skolotājs vai kamera ansambļu vadītājs teica, lai es muzicēju, lai es kustos. Kustēties var un vajag, tas, ko es nu pat teicu, nav ar to nekādā pretrunā. Tas man nekādā veidā neierobežo. Protams, jūs spēlējat dažādas vingrinājumus, es ceru, ka jūs to darāt tātad pie spoguļa, un to laikā es jums ļoti ieteiktu uzdot sev dažādas jautājumus. Vai es stāvu pareizi, ko tas nozīmē? Tātad, jau par pēdām pārbaudījām, ceļu gali viegli ieliekti, ko dara gurni un iegurnis, ko dara muguru, ko dara pleci, vai elkoņi nav pārāk iespiest cānos, vai viņi nav pārāk izplesti. Vai zots nav nodurts krūtīs, vai krūškals ir pacelts augšā, nevis kaut kur iekrītis, kas nozīmē, mēs visticamāk, ka mugura ir līk un pleci ir uz priekšu. Visi šīs lietas veido mūsu skaņu. Ir pat cilvēki, kur saka, ja 1 cm pleci ir uz augšu, tad 15% no skaņas ir nost un tā tālāk. Nevajag mērīt nekādas procentus. Jūs varat iebilst, jā, bet es redzēju to un to darām tā un tā. Tā ir taisnība, bet ir svarīgi atcerēties divas lietas. Visi šie lielie meistari, kuri varbūt tagad atļaujās koncertos māksliniecisko vai muzikālu iemeslu dēļ vairāk un savādākas kustības, viņi lieliski zina pamatus. Un tāpēc viņi var atļauties mazliet improvizēt, ko es arī jau novēlu jums. Otrs aspekts ir vēl interesantāks. Tas, kas bija labi vakar, var vairs nebūt labi rīt. Tāpēc nevienmēr ir vērts mācīties no sirmiem meistariem. Ir jādomā pašam ar savu galvu, kas ir labs tajā, ko tur var paņemt un ko tur nevar. Tas neaizliedz kustību. Reizēm vingrinājumus spēlēt mums pat gribās pakustēties. Ir vienkārši jāuzmanās, ka mēs nepierodam, teiksim, ka mēs jaunu noti varam iesākt tikai kopā ar soli. Jo, protams, tajā brīdī, kad mēs sēžam orķestrī vai mēs spēlējam ansamblī, un mēs neesam tie, kas izvēlās, kurā brīdī notī atskanēt, tā būs problēma. Par sēdēšanu orķestrī. Un sēdēšanu vispār. Protams, drīkst vingrināties sēdus, un arī vajag atslodzes dēļ. Šajā ziņā ir svarīgi ievērot tos pašus principus. Nekādas kājas krustām, protams, kājas tāpatās gurnu platumā. Krēslam ir jābūt ideālā variantā ar sēdekļa daļu uz priekšu, nekādā ziņā ne apakaļ. Un neatspiedieties pret atzveltni, sēdiet uz krēsla maliņas. Pleci ir lejā un iedomājieties, ka jūs palielināt attālumus to pausīm un pleciem, teiksim, nevis kā kaut kur augšā, bet lejā, ja? Krūši kols augšā, pleci lejā. Patiesībā nav nekā sarežģīta. Tēma, protams, neiedomājam plaši, nav iespējams to ietvert dažu minūšu video. Es domāju, ka katram, kas to noskatīsies, ir mazliet par ko pārdomāt. Cits varbūt teiks, o, es jau tā darīju, cits aizdomāsies, ka varbūt viņam būtu laiks tā kā sākt. Audzēkņi, jūsu skolotājiem visticamāk ir mans telefons, un pat ja nav vai negribās prasīt, mani var atrast Facebookā vai atkal caur Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri, ja jums ir kaut kādi ierosinājumi vai varbūt iebildumi vai vienkārši atsauksmes, dariet man tās zināmas un tiksimies drīz!